Sveicināti rubrikā Latvijas futbola teiks un pasakas. Šodienas tēma – top 10 labākie Latvijas futbola vārdsargi laikā līdz otrajam pasaules karam. Zināms, ka šādi topi ir subjektīvi. Šajā reizē tas būs īpaši subjektīvs, tāpēc, ka es neesmu redzējis nevienu sekundi, nevienu no šajā vārdsargu spēlēm. Būtiskāko bieži uzskatot sasniegums arī Latvijas izlases sastāvā. Kas attiecas uz vārdsargiem tā laika futbolā, kamēr mūsdien Latvijas izlasē ir pieņemts, ka vecumā nedaudz virs 30 vārdsargs ir jaunais un perspektīvais, un viņam pieder nākotne, tolaik vairums vārdsargu Latvijas izlasē debitēja vecumā no 18 līdz 20 gadu vecumam. Un tikai viens šo līmeni sasniedz 24 gadu vecumā, turklāt tā viņam arī bija pirmā un pēdējā spēle izlasē. Turklāt tā nebūtu nebija, ka vārdsargi ļoti ātri beidzas spēlēt. 99 spēlēs, kas Latvijas izlasē bija kopumā, tātad laukumā bija gājuši 10 vārdsargi, bet vairāki no viņiem bija drīzāk gadījumu spēlētāji, un līdz ar to arī ne visi no viņiem būs iekļauti šajā top 10. Desmitā vieta – Herberts Briedzis. Briedzis bija Latvijas sporta biedrības komandas audzēknis, pēc tā laika standartiem ļoti agri sācis spēlēt, jau apmēram 10 gadu vecumā pilnīgi noteikti viņš bija LSB rindās, un tika dēvēts par tā laika komandas pamata vārdsarga Adolfa Grebilas skolnieku, un tā nu sanāca, ka tiešām skolnieks izmācījās. LSB pēc tam, kad Grebila bija beidzis spēlēt, bija diezgan ilgs periods, kad viņiem nebija normāla pamata vārdsarga, un Brieža izaugsme 30. Gadu otrajā pusē kļuva par tādu kā gaismas stariņu komandai, kurai kopumā gāja ļoti bēdīgi. Tomēr jau 40. Gada pavasarī viņš pievienojās Rīgas futbola klubam, kļuva par tā pirmo numuru un izcīnīja Latvijas meistara titulu. Bija Latvijas izlases kandidāts, bet beidzās Latvijas izlase. Padomju gados bija represēts. Devītā vieta – Aleksandrs Haldejevs. Viena spēle Latvijas izlasē. Haldejevs pārstāvēja Jaunatļu kristīgo savienību, kā daudz jaunie sportisti tajos gados. Viņš un viņa dvīņu brālis Georgs bija tas JHS paaudzes pārstāvji, kur audzināja treneris un arī Latvijas izlasē spēlējušais Kārlis Upenieks. Kārtējo reizi, principā veidojot JKS no nekā, komanda uzvarēja pirmās līgas sacensībās, būtu spēlējis virslīgā, ja tāda vēl būtu notikusi. Haldejevs tika uzskatīts par tiešām ļoti spēcīgu vārdsargu vēlākajos topos. Viņš bieži ir novērojams augstākās vietās nekā manā sarakstā, jo droši vien vērtējot tieši pēc potenciāla. Niemžēl šo potenciālu viņam nekādā mērā izmantot neizdevās, jo Vācu okupācijas gados gan viņš, gan viņa brālis mira ar tuberkulozi. Astotā vieta – Viktors Vizla. Četrkārtais Latvijas meistars RFK sastāvā. Izlasē gan lielākoties bija rezervists, jo viņa labākie gadi sakrita ar to laiku, kad bija divi izteiktie līderi vārtos – Arvīts Jurgens un Harijs Lazdiņš. Un tikai gadījumā, ja neviens no viņiem nevarēja spēlēt, tika iesaistīts arī Vizla. Ar Vizlu ir interesanti, ka viņš vēlāk tika dēvēts par pirmo profesionālo Latvijas futbola vārdsargu, tāpēc, ka pēc kara gados viņš ar futbola trikiem uzstājās cirkā. Mūža nogalē dzīvoja Austrālijā. Numurs 7. Leiba Kats. Ebreja komandas HKO pamata vārdsargs. Viņa karjeras spožākais periods bija Vīns HKO aizvadītās 7 spēles Austrijas augstākajā līgā, līdz ar to viņš bija viens no panākumiem bagātākais Latvijas futbolists ārzemēs. Rīgas HKO sastāvā viņš arī bija viens no komandas labākajiem spēlētājiem. 39-40. Gada sezonā lielā mērā viņa spēle palīdzēja pēc pirmā riņķa HKO atrasties tabulas otrajā vietā, un tas, ka viņš 40. Gada pavasarī bija beidzis spēlēt, arī atņēma faktiski HKO iespējas izcīnīt godalgotu vietu Latvijas meistars sacīkstēs. Leibas Kats tālākā biogrāfija nav ļoti skaidri zināma. Cik var saprast, viņš holokausta laikā bija slēpies dažādās vietās Latvijas teritorijā, karu bija pārdzīvojis, miris šeit pat Rīgā. Izlasē Leibas Kats nebija spēlējis. Sastāvvieta – Adolfs Grebli. Latvijas sporta biedrības pamatvārdsargs 20. Gadu pirmajā pusē vidū. Latvijas izlasē aizvadīja 7 spēles, raksturots kā tehnisks, nosvērts vārdsargs. Kamēr Grebla spēlēja, Latvijas sporta biedrība turējās virs ūdens.
kad viņš beidz, tad principā arī LSB strauji gāja uz leju. Grebla izlasē nebija zvaigzne, bet vajadzības gadījumā ar saviem pienākumiem galā tika labi. Bija paredzēts, ka viņš būs pamatvārtsargs olimpiskajās spēlēs, taču vienīgajā pārbaudes spēlē neparādīja sevi no labākās puses un tika izkonkurēts. Grebli pirmajā padomju okupācijas gadā apcietināja gājas bojā izsūtījumā. Piektā vieta – Arvīds Graupners, divkārtais Latvijas meistars Kaizervalda sastāvā, Latvijas izlasē spēlējis nebija. Viņas labas gadi sākās vēl pirms Pirmā pasaules kara. Graupners bija iekļauts tajā laikā Rīgas izlasē, piedalījās Viskrievijas olimpiādē. Varētu teikt, viņu varēja uzskatīt par visu Rīgas uzbrucēju biedu, kur skaitījās, ka ir gandrīz neiespējami pārspēt. Kāpēc viņš netika pie spēlēšanas Latvijas izlasē, man nav līdz galam skaidrs, jo 2022-23. Gadā viņš bija domājams, ka pārliecinošāks par saviem konkurentiem. Graupners kritis otrajā pasaules karā. Ceturtā vieta – Jānis Kļaviņš. 16 spēles Latvijas izlasē, visu karjeru pārstāvēja Jaunakļu kristīgo savienību, visdažādākajos sporta veidos turklāt. Futbolu spēlēja līdz 23 gadu vecumam, skaitījās ļoti tiešām perspektīvas vārdsargs, bet viņam bija pārāk daudz dažādu sportisko interešu un futbols nebija kaut kādā brīdī vairs prioritāte. Turklāt interesantā kārtā pēc tam kādu laiku JKS sastāvā spēlēja viņa jaunākais brālis Juris, arī vārdsargs. Kļaviņu apcietināja pirmajā padomju okupācijas gadā gājas bojā. Trešā vieta – Jānis Bebris. Latvijas izlasē 21 aizvadīta spēle, bija izlases pamatvārtsargs 30. Gadu otrajā pusē, kas arī bija Latvijas futbola spožākie gadi. Piedalījās pasaules kausa kvalifikācijā, proti abās tajā aizvadītajās spēlēs. Spēlēja sākotnēji Uniona rindās, pēc tam pārgāja uz Rīgas Vandereru, ar to divas reizes ieguva Latvijas kausu. Bebra slavas gadi turpinājās arī gan kara laikā, gan pēc otrā pasaules kara. Viņš spēlēja Vācijā, Švābena Augsburga komandā un arī bija spēlējis Francijas augstākajā līgā. Otrā vieta – Harijs Lazdiņš, Liepājas Olimpijas simbols. Seškārtais Latvijas meistars izlasē aizvadīja 18 spēles, diezgan bieži bija kā otrais numurs biežāk aiz Arvīdu Jurgeni. Lazdiņš bija spēlētājs, kurš neizcēlās ar satriecošu tehniku un izciliem lecieniem, bet viņš labi nodrošināja to, ka bumba nenonāca vārtos. Lazdiņa nopelna Latvijas izlasē droši vien ir mazāki nekā Bebrim, bet te viņam par labu manā skatījumā kalpo tas, ka tie daudzie Latvijas meistara tituli, un arī viņam bija diezgan laba karjera arī pēc otrā pasaules kara, par spīti tam, ka viņš bija vecāks par Bebru, viņš arī uzspēlēja tajā pašā Švābena Augsburgu un arī Beļģijā viņš spēlēja augstākajā līgā. Pirms pāriet pie pirmās vietas, kā jau tas ir pieņemts, vajadzētu uzskaitīt vēl dažus potenciālos kandidātus, kur nav iekļuvuši desmitniekā. Hermans Saltups, Latvijas izlases pirmais vārdsargs, kurš diezgan ātri gan no futbola novērsās, vēlāk bija ievērojams mediķis. Georgs Kabuls un Jūlijs Lindenbergs, viņi būtu liekami kopā, abi aizvada izlasē pa vienai spēlei, turklāt nebūdami nekādas zvaigznes pat savās komandās, bet nu, tomēr iespēlēt izlasē, turklāt iespēlēt viens turnējs laikā. Un Jānis Zaks, viņš bija pārstāvējis virslīgā gan Rīgas futbola klubu, gan Rīgas Vandereru, gan Čūzi, taču nevienā no komandām tā īsti ilgstoši viņš nebija pirmais numurs un tā līdz desniekam droši vien, ka tomēr neaizvēlka. Pirmā vieta – Arvīds Jurgens, 36 spēles Latvijas izlasē. Četrkārtais Latvijas meistars, olimpisko spēļu dalībnieks, vīns Austrijas sastāvā spēlēs Austrijas čempionātā. Iespējams, ka Bebris bija talantīgāks, bet Jurgenam bija vairāk spēļu izlasē, un tieši laikā līdz 40. Gadam viņam sumāro panākumu daudzums domājams, ka bija lielāks. Tāpat kā vairums Latvijas izlases vārdsargu. Liels, spēcīgs, daudzpusīgs. Jurgens līdzīgi Bebrim un Lazdiņam pēc otrā pasaules kara bija nonācis rietumos, taču būdams vecāks par pārējiem, viņš vairs ar nopietnu līmeņu sporta tajā laikā nenodarbojās. Ar to arī beidzu šo topu. Kā šajā situācijā būtu pieņemts? Iesakiet savus variantus, kas jūsuprāt bija labākie vārdsargi tā laika Latvijas futbolā. Paldies un uz tikšanos citureiz!